Dīdzis Gredzens no Vidzemes uz bērnu slimnīcu Rīgā atbraucis, lai piedalītos parasporta dienā. Gribas vēl galvu tenisu, bet Valmierā, kas ir ļoti tuvu, tur nav mazie zemie galdi. Priekšgalda tenisa. Jā, tie galdi ir pa augstu. Nu, tā kā sanāk, neredz, kas notiekās. Bet šeit viss ir tieši kā vajag un sanāk arī ļoti labi. Dīdža mamma stāsta, ka ģimenē aug arī divas māsas, kas skrien un lec un brauc ar riteni un uztur sportisko garu. Arī brālim ir svarīgi sasniegumi. Dīdzis un vēl citi bērni apmeklē ārstus, rehabilitologus un fizioterapeitus, bet sports ir kas pavisam cits. Rehabilitācija un tamlīdzīgi tas ir nu, kaut kā miesas uzkurbulēšanai no sports jau arī, bet no tā sacensības garsts tas jau mentāli, tā kā, ka es arī to varu, tas ir ļoti svarīgi. Nu, tas ir ļoti svarīgi, vienalga kādā līmenī. Es arī varu pabakstīt kaut ko vai arī kaut ko lielāku izkustināt. Tas ir ļoti svarīgi, ka pats var. Aktivitātes daudzas un dažādas. Un varbūt šodien vēlies pamēģināt lokšaušanu un to kā bija? Paukošana? Jā, paukošana. Nekad neesmu mēģinājis. Nē, paukošana nekad neesmu mēģinājis. Renāra mamma stāsta tieši rehabilitologs un rehabilitācijas centra poga speciālisti zēnam ieteikuši darboties parasportā. Viņam vajag attīstīt savu muskulatūru, jo viņam muskuļi strādā labi, bet sakarā ar skaitēm tādā sporta skolā vai standarta sportā viņš nevar sacensties ar veseliem cilvēkiem. Nu, un tāpēc es vairāk skatos peldēšanas virzienā, vai varbūt ir vēl kāds individuāls sporta veids. Šodien sasniegumi un spēles rezultāts nav svarīgākais. Tas ir smaids un prieks bērnu sejās, jo sports arī bērnus ar kustību traucējumiem var iekļaut un iedvesmot. Daļa, es domāju, arī vecāki šeit var iedvesmoties, kā pašiem organizēt mājās, ko piedāvāt bērniem no fiziskās aktivitātes. Jo, nu, katram no mums vajag fiziskās aktivitātes un bērniem ar kustības traucējumiem tas tāpatās ir vajadzīgs. Un mēs zinām, ka fiziskās aktivitātes dod prieku, mazina trauksmi, rada labsajūtu, tas ļauj mums labāk gulēt. Un tā tas bija arī šodien. Parasporta diena aizvadīta ar lielu interesi un lielu prieku. Vita Anstrate, Andris Sarma, Latvijas televīzija.